Vismaz man pašam patīk šis teiciens, labāk būt pirmajam čalim ciemā nekā pēdējam Romā. Un dotajā gadījumā uz Latvijas futbola izlasi to lielā mērā varbūt var attiecināt šādā aspektā, ka mēs atkal esam vinnējuši Baltijas kausu. Turklāt vinnējuši konkurencē, kurā tās komandas šobrīd faktiski rangā augstāk par mums. Mēs esam apsteiguši Lietuvu, Igauniju un Somiju. Kā tu vērtē šo mūsu panākumu, jo tu arī pats esi bijis tajos gados komandā, kad ir iegūts Baltijas kauss? Nu, izlase vienmēr ir ļoti nopietni attiekusies pret šo turnīru, tīpaši Starko vadībā, un vienmēr ir braucis labākais sastāvs pēc iespējas, kāds var būt uz doto brīdi, un vienmēr esam cīnījušies pa uzvaru. Tā kā tas ir oficiāls uzvars, oficiāls turnīrs, tā kā vēl jau vairāk patīkam, ka mēs to vinnējam, plus arī reitingam ļoti labi. Un arī izlases kaut kādiem turpmākām spēlēm, priekš kvalifikācijas arī noteikti ļoti labi. Un kaut kādi jauni spēlētāji tika iemēģināti, Starkovs noteikti ieguva ļoti daudz jaunas informācijas un noteikti kaut kādi jauni uzvārdi parādījušies, kas varētu mums palīdzēt nākamajā ciklā. Tā kā, plus vēl psiholoģiskais tas arī tādai pārliecībai. Tā kā, ļoti pozitīvi tas, ka mēs vinnējam to turnīru. Tev konkurence parādījies uz uzbrucēju posteni. Gauračs 3 vārdus iesta. Malāts apsveic viņu, cik es saprotu. Es nesekoju līdzi, pirmie vārti un lieliski nospēlēju. Un konkurence tas ir tikai labi. Tas ir tikai labi. Mums visiem kopā izlasē. Un vienmēr kāds var izkrist, varbūt kartiņas, varbūt traumas. Konkurencē tikai to var izaugt. It kā nebija pats optimālais sastāvs, aizsardzība, pat teikt, gandrīz vai pilnīgi no jauna nācās komplektēt. Arī Rugins nebija, tu nebija, Rudņevs nebija. Tad tomēr mēs varam teikt, ka rezerves varbūt nav izcilas, bet tomēr nav tā, ka aiz tā 11. ir pilnīgs tukšums. Nē, protams, ka nav, un šitas turnīrs tikai to pierādīja. Tā kā es domāju, tagad pat būs diezgan sīva konkurence tikt 18. Jo parādījušies jauni uzvārdi un jauni spēlētāji. Tā kā tas ir... Jo viens brīdis bija tāds tukšums, ka tiešām nenāca neviens visu laiku viena tie paši. Pat bija tādi brīži, kad izkrita kāds traumas dēļ vai kartiņas dēļ un bija liels problēmas. Nebija ko likt viņu vietā. Es ceru, ka tagad mazliet tā problēma tiks atrisināta un būs jauni spēlētāji, kas mums varēs palīdzēt tādos grūtos brīžos. Kad kāds nevarēs spēlēt. Izejot no tavām pozīcijām, kā no uzbrucēja pozīcijām, man tas varbūt pozitīvais ir tas, ka šajā turnīrā arī spēlē ar Poliju, kas bija pirms tam, kaut arī mēs zaudējām, ļoti tādu solīdu sniegumu parādīja laukuma vidējā līnija. Labi, mēs tur spēlējam ar 5 pussargiem, bet jebkurā gadījumā viņi bija tie, kas ne tikai varēja izjaukt pretinieku tos nodomus, bet arī veidot spēli. Un tev, ka uzbrucējiem ir diezgan svarīgi, lai tu varētu šaut, lai ir kāds lādiņas, kas pienes. Jā, tiešām vien brīdi bija tā, ka centrs mums nevarēja atrast pareizo salikumu gan spēlētāju ziņā, gan taktiskā ziņā, un tas mums diezgan ilgu laiku bremzēja. Tas bija jūtams un pietrūka mums tas centrs arī uzbrukumā. Un grūti jau kaut ko izveidot, ja tev nav centra vidusdaļa, kaut ko uzbrukumā izveidot, kaut kāds bīstams moments vai gols. Tā kā, es domāju, ka tagad ir diezgan optimālais variants, gan taktiskā ziņā, gan arī spēlētāja ziņā atrasts. Un tas ir labi, ka pret tādu stipru komandu kā Polija tika izveidot bīstami momenti un labas kombinācijas. Tāpat arī pagājušā gada spēles pret Grieķiju, teiksim, tas viens puslaiks bija labs, ko mēs arī diezgan aktīvi darbojamies uzbrukumā. Tā kā es domāju, šis varētu būt tas ideālais salikums. Tagad viens uzbrucējs tikai palicis, tā kā arī, tad... jā, bet mēs varam spēlēt gan, teiksim, 5-1, 4-2 priekšā, vai ne, tā kā ir un uzbrucēji, jau ir tā kā... Es domāju, šito taktiku mēs veiksmīgāk spēlējam nekā ar to 4-4-2 tagad. Vienīgais, ko atliek cerēt, ka spēlē pret Lietuvu, kuru mēs sagrāvām 5-0, mēs neesam iesituši tos visus golus, kas varbūt tuvākajiem, ja ne 10, tad kaut vai tuvākajiem 2 gadiem paredzēti bija. Nē, cerams, ka nē, ka tieši otrādi tas vēl vairāk palīdzēs, teiksim, gūt mums vārds, kaut kādu pārliecību, un noteikti tas tikai ir pluss, ka mēs tā uzvarējām, un tas mums noderēs. Ar nepacietību gaidām pasaules čempionāta kvalifikācijas spēles. Jā, cerams, ka varbūt izdodas mums kaut ko atkārtot, kaut ko līdzīgu, tādu lielu rezultātu, cik es sapratu, lielākā Latvijas vēsturē. 5-0 nav bijis 6-1 arī pret Lietuvu. Progress tāds ļoti labi.